Šobrīd top Eiropas Savienības jaunā ārpolitikas un drošības politikas stratēģija, jo iepriekšējā, kas rakstīta pirms 13 gadiem, vairs neatbilst ģeopolitiskajai realitātei. Par Eiropas parlamenta pienesumu jaunajai stratēģijai ir atbildīga Sandra Kalniete, kas savā ziņojumā lielu akcentu likusi tieši uz drošības un aizsardzības jautājumiem. Mums ir arī vairāki jautājumi no ekspertiem, un lūk viens no... Dans votre rapport, vous évoquez à différentes reprises les valeurs européennes, mais vous ne faites pas beaucoup référence aux intérêts européens, si ce n'est qu'en mentionnant les intérêts fondamentaux de l'Union sans les définir. Alors précisément, pourriez-vous, s'il vous plaît, préciser quels sont aujourd'hui, selon vous, les intérêts stratégiques de l'Union européenne dans un monde multipolaire où les rapports de puissance prennent de plus en plus d'importance. Viena no visbūtiskākajām, protams, ir miera un stabilitātes nodrošināšana. Lai mēs apzināmies, ka sadarbības laikmets ir beidzies. Tā rožainā aina, ko mēs redzam 2003. Gadā pieņemtajā strateģiskajā ārpolitiskajā dokumentā, ko izstrādāja Solans vadībā, tā pasaule nav izveidojusies. Faktiski mēs esam iegājuši asas konkurences laikmetā un ap mums nav draudzīgu valstu lokas, bet turbulenta konfliktu zona. Kā izbalansēt šīs divas lietas? Mēģināt radīt stabilu reģionu sev apkārt un Eiropas vērtības? Nevis kā iepriekšējās desmitgadēs, kad tā prasība bija vispirms to cilvēktiesības un citas vērtības, un tad mēs jums ekonomisko sadarbību. Šobrīd mēs tā kā labāk saprotam, ka šīs divas lietas iet roku rokā. Otrakārt, mēs saprotam, ka nebūtu ne visas mūsu kaimiņu valstis vēlās kļūt savā sabiedrības modelī tādas pat, kā Eiropas Savienība, sekot mūsu modelim. Tas, kas kaimiņu valsts interesē, tas ir mūsu ekonomiskās labklājības modelis. Tieši par reģioniem un fokusu uz atsevišķiem reģioniem ir arī nākamais eksperta jautājums. So far the European Union has tried to focus on different regions across the globe and to be honest quite often it has failed in its aims in some of the regions. So therefore the question is shouldn't the European Union define concrete regions where it can reach its goals instead of focusing on almost everything? No, šeit ir sadūrušās divas tendences. Viena, kas uzskata, ka Eiropai ir jābūt ar lielām globālām ambīcijām. Un tad otra tendence, kur pārstāv arī es, ka Eiropai ir jābūt noteikumu radītājai un labas pārvaldības eksportētājai pasaulē. Bet mūsu pirmais un galvenais uzdevums ir būt globālai varai ar reģionālu fokusu. Ja mēs nespējam stabilizēt savus kaimiņu reģionus Eiropai apkārt, tad mums nav nekāda ticamība mūsu globālā spēlētāja ambīcijām. Es domāju, ka viens no visekspozīvākajiem jautājumiem, ar ko Eiropai nākamajās 10 gadēs būs jāsastopās, tas būs demogrāfiskais sprādziens Āfrikā. Tā rezultātā, tā migrācijas krīze, ko mēs šodien piedzīvojam, mums liksies tikai kā tādu pirmo klašu pieredze, ja? Tāpēc ir ļoti svarīgi izveidot efektīvu attīstības sadarbību un ieguldīt ārējās attiecībās pietiekam daudz līdzekļu. Šodien, diemžēl, mēs to nedaram. Stratēģijā nav pieminētas atsevišķas valstis, un lūk jautājums no franču eksperta. Que fait-on avec la Russie? On la détruit? Il n'y a pas un mot dans ce texte sur la nécessité d'un accord de sécurité pan-européen du type que proposa Medvedev en 2008. Un tel accord n'intéresse-t-il pas l'Europe? Elle préfère le discours du général Breedlove. Justement, que fera l'Europe dans un an? Si elle a un président Trump à la Maison-Blanche, qu'est-ce que fera l'Europe contre la Russie telle qu'elle est et les USA telles qu'ils pourraient rapidement devenir? Krievija nav uzticams partners, bet, protams, Krievija ir neapējams, neapējama valsts, ja mēs vēlamies stabilitāti mūsu kontinentā. Un tāpēc es uzskatu, ka Eiropai ir nevis jādomā, kādā veidā uzlabot situāciju Krievijā. Tas ir Krievu tautas
un Krievijas valdošās elites uzdevums, bet gan Eiropai ir jākoncentrējās uz savas noturības paaugstināšanu. Šajā dokumentā diezgan daudz tiek veikts tāds konkrēts mājiens uz Eiropas armijas izveidošanu, pat vienotā Eiropas izlūkdienesta izveidošanu. Cik tas ir reāls ceļš, jūsuprāt? Es domāju, ka tas ir nenovēršams ceļš. Tam dalībvalstis nepratosies vai tam parlamentā būs atbalsts? Parlamentā tam būs atbalsts, jo parlaments vienmēr savās prasībās ir gājis tālāk, skatoties nākotnē, nekā politiķi ir gatavi to darīt. Paldies par sarunu. Paldies.